Sveiki, tauta! Nu tā, ir tā, ka esmu saņēmis otro vēstulīti no Jančuka. Un te esat uzrunāti arī jūs. Un tādēļ šī man ir jānolasa. Teikšu, kā ir. Es neesmu pa šo laiku otru vēstuli viņam nosūtījis. Stulbi būtu atrunāties, ka nebija laika, bet neesmu nosūtījis. Katrā ziņā, bet nu tuvākajās dienās noteikti uzrakstīšu viņam, jo notikuma apkopējums ir diezgan liels, un lai viņš būtu lietas kursā, kas un kā, tad nu, bet jebkurā gadījumā jūs, protams, varat nākt talkā un rakstīt arī viņam vēstules. Pie video aprakstu, protams, pievienošu visas nepieciešamā informāciju, kas attiecās uz adresi. Tāpat tās pārējos rekvizītus tiem, kuri atbalsta Jančuku un grib, lai viņam tur, kur viņš ir, būtu viss, nu, cik nu tas iespējams, kārtībā. Labi, tā kā šoreiz viņš gan rokrakstu ir pamainījis nedaudz, bet es centīšos lasīt tik nu izteiksmīgi, cik nu man izdosies, ja? Sveiks, Robi, un sveiki, cīņu biedri, tie tikai jūs. Tā, gaido tavu atbildes vēstuli rakstu 20. novembrī. Un vēl 18. novembra izskaņā vēlējos jums atsūtīt mazu vēstījumu. Nu, tā kā, jā, es viņu jau vienreiz lasīju, reizēm kaut ko nesapratu, bet lasu kā rakstīt, tas ir viņa viedoklis un tādā garā. Ir pienācis un pagājis 18. novembris. Nēsošās valsts svētki. Kādēļ nēsošas? Jo 4. maijā radītā valsts nav pēctece 18. novembra valstī. 18. novembra Latvija ir tikpat līdzīga 4. maija republikai, kā veikalu plauktos esošais skābais krējums, ir līdzīgs turpat līdzās novietotajam skābajam krēmam. Ja krējums ir dzīvs piena produkts, kurš nepareizos apstākļos glabāts var sabojāties, tad krēms ir palmu eļas produkts, kurš ir kaitīgs veselībai. Garšīgs tikai ar garšas pastiprinātājiem. Un vienalga, kā to glabā, līdzīgi ir ar Latvijas Republiku un atjaunoto Blatviju. Par nožēlu jāatzīst, ka līdzīgi kā ar krējumu un krējumu, kur iepakojums ir šķietami līdzīgs un masa iepakojumā šķiet līdzīga, ir arī ar valsti un atjaunotos valsti mūsu sabiedrības izpratnē. Un tie, kuri izprot iepriekš minēto domu, saprot, kādēļ ir muļķīgi gaidīt 18. novembra Latvijas līguma izpildi, iekavās satversmi, ar cilvēkiem to gaidot no plastmasas 4. maija pēdiņās Latvijas pamats sastāvs, kas to satur kopā, ir krasi atšķirīgs. Tieši tādēļ man 18. novembris ir kā sēru diena, kurā jāizskar karoks ar melno sēru lentīti par piemiņu aizgājējiem un neļaujiet visādiem dīvainiem dīvāniem, Jakavās Dainas Īvāns dīvāns un Sorosa pakalpiņiem kā levitiem un LRT'm, jeb pakaļlaižām, kā Māra Zālīte, jūs kauninātu, jeb muļķot. Šī Latvija šobrīd tika radīta uz meliem un ilūziju mākoņa. Kāpēc arī viss, kas jums valstī liekas, ka nestrādā, strādā tā kā paredzēts. Šamā gājienu, kad tā,
šamā gājienu, kad torni un karali samaina vietām, sauc par rokādi pēdiņās. Arī 1991. Gadā Latvijas politikā notika rokāde, bet dīvāns, kā pretošanās kustības loceklis, to atsakās atzīt, jo tad tam lubrikam nāktos pašam sev atzīt, ka viņu piemuļģoja un piečakrēja. Un viņa pūliņa bija ne tikai veltīgi, bet pat kaitīgi. Kādēļ kaitīgi? Jo nenotiekot atmodei, tobrīd mēs kādu laiku vēl būtu okupēti. Redzamā un jūtamā okupācijā. No tās atbrīvotos tāpat laika gaitā, bet atjaunojot īstu 18. Novembra Latviju. Bet par cik 1991. Gadā tika radīts surogāts, kas daudzus piemuļķojas, šī brīža Eiropas Savienība un NATO okupācija nav pamanāma. Šī brīža koloniālisms ir daudz rafinētāks. Protams, šis viss ir tikai mans redzējums, kuram jums nav jāpiekrīt. Jūs varat dziedāt, dejot, skraidīt ar lāpām, kā aptrakuši. Es tikai vēlreiz vēlējos atgādināt to pamanāmo. Bet nav pamats sērām, jo tas neko nemainīs. Jums jākļūst pilsoniski aktīviem, jums jānotic sev un mērķim. Godīgai plaukstošai valstī, kuru veidosiet jūs. Mani draugi, domu biedri, mana mīļā tauta, jūs taču redzat, kā par nelojāliem valstī pataisa visus citādāk domājošos. Tos, kuri ir pret tautas mantas izpļekarēšanu. Tas ir varas vājums un bezspēcība. Varas bezspēku parādīja trīs zvaigžņu ordeņa piešķiršana prestitūtai par līkajām kājām. Man prieks, ka dažādi opozīcijas spēki spēja apvienoties idejai par Saeimas atlaišanu. Tas ir pirmais solis pareizajā virzienā. Jums, mums jāapvieno mūsu kopīgajos, jums, mums jāapvienos mūsu kopīgajos saskares punktos un atšķirīgie jānoliek malā. Tikai tā mēs spēsim ko paveikt. Robi, kad raksti atbildes vēstuli, iemet kādas divas jeb trīs pasmarkas. Arī citus aicinu man rakstīt uz Lielā iela 1, Daugavpils, LV 54, 1, 8. To es pievienošu, kā jau teicu, aprakstā. Tā, un ceru, ka Robis ieliks atkārtoti kontus, kā jūs mani varat palīdzēt. Man tas tiešām ir nepieciešams un ir svarīgi, tāpēc būšu ļoti pateicīgs katram, kurš mani atcerās un piesilda. Tā. Un jūsu nenogurdināmais Jānis no Valkas, jeb iekavās Jens de Valka. Un zemāk viens mazs dzejolītis, ceru, ka patiks. Tā, saucās Bauriem. Ir Bauru tauta lepna par savām Bauru spējām, par to, ka Bauri nebauro, pat Baurus degradējam. Ir Baurim sīki nieki, ja Bauri badā moka, jo Bauri arī tad māk kungiem bučot roku. Nu, šāds te vēstījums ir no Jančuka. Kā jau minēju, es neesmu viņam uzrakstījis vēl, bet noteikti šajās dienās es arī uzrakstīšu un pievienošu. Nu, kā jau minēju, tātad tas ir jānopērk konverts. Tas tā, ka, nu, ja jūs arī vēlaties nopērkt divus konvertus, vienu lielāku, vienu maziņāku. Un tajā lielajā konvertā jūs
ieliekat iekšā to mazo konvertiņu un arī marku, lai viņam ir iespēja jums uzrakstīt atbildes vēstuli. Viņš atbildēs visiem. Tā kā, nu, kā jau zinat, tātad Jančuku, kā varu tā atbalstu, nu, un šis ir viņa informatīvais vēstījums mums visiem. Nu, ko, lai kā būtu, jūs visi, mēs visi esam brīvībā, viņš ir ieslodzījumā un joprojām tāds enerģisks, to var manīt pēc viņa rakstītā. Tā kā neņemiet ļaunā, ja neizlasība baigi izteiksmīgi vai kā, jo visi burti ir lielajiem un pieturzīmes reizēm es nevaru piefiksēt, bet es ceru, ka bija saprotams. Tā kā līdz nākamajai reizei šajā jautājumā, jo, nu, ja man nāks uz atkal ziņa no viņa, tad, nu, kā nu ne, nolasīšu atkal. Labi, paldies jums par uzmanību, un tie, kas nezin, kas ir Jančuks, jeb Jānis Sonders, tad aprakstā būs arī saite uz viņa, atkal uz viņa interviju. Lai atgādinātu un atgādinātu, ka ir viens tāds 55 kg smags puika, kuram rūp. Jā. Cilvēks par cilvēcību. Pagaidām tā. Tad cits ir rezultāts, kļūst krietni asāks.